Čau! Šajā video es tev parādīšu, kā uztamburēt gaisa cilpiņu pīnīti. Un šim darbam tev vajadzēs tamburadatu, šķēres un dzīviska molu. Lai sāktu tamburēt, paņem dziju un trīs reizes apvirpini to ap adatu. Šādi. Un tad paņem dziju un ievelc šeit. Un tev jau ir izveidot pirmā cilpiņa. Un tālāk turpini tamburēt šādi. Līdz pienīta ir vajadzīgajā garumā. Kad tu esi pabeidzis tamburēt savu pīnīti, izvelc cilpiņu garāku un ar šķēriem nogriez dzijas galu. Un izvelc dziju ārā. Tava pīnīte ir gatava. Šo pīnīti var izmantot kā grāmatzīmi, taču tā ir arī katra tamburējuma iesākums. Un nākamajā video es tev parādīšu, kā var uztamburēt vēl kaut ko sarežģītāku, nevis tikai gaisa cilpiņu pīnīti.